Dogs News. Raidījums Latvija Eiropas mājā. Tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, Marijs Gaudiņš mūsu studijā, kā mēs arī anonsējam Eiropas Savienības jautājumus, eksperta Eiropas Savienības jautājumus, kā arī Stokholmas, cik es sapratu, augstskolas vieslektors. Ja? Uh-huh. Jā, un arī partija progresīvija viens no jauniem vadītājiem, tā varam teikt. Ja? Nu, pirmais priekšsēdētājs tagad tikai revīzijas komisijā. Jā, varbūt arī ar to arī sāksim par to partiju progresīvija, cik es sapratu, jūs uzskatāt, ka jūs pārstāvat tādas sociāldemokratiskas idejas, vai tagad mēs varam uzskatīt, ka viņi ir populāras, ja pavisam ne, jūs pārstāvat? Nu, visnotaļ populāras, es domāju, pie sociāldemokratiskām idejām mums jāpieskaita nevis tikai sociālā sfēra, bet arī zaļā sfēra, ko mēs aktīvi atbalstam. Un šodien mēs zinām, ka visā pasaulē ir masveidīgs skolēnu streiks par to, lai mūsu vecā paudze kaut ko reāli darītu lietas labā. Tā kā mēs uzskatām, ka mēs esam galvenā partija Latvijā progresīvie, kas atbalst vides jautājumus un kas grib reālu progresīvu nodokli ieviest Latvijā un reāli cīnīties par nevienlīdzību. Bet cik es sapratu, Rietuma Eiropā jau, cik es sapratu, tie visi sociāli jautājumi jau risināti jau sen pie mums, cik es sapratu, un tas nav prioritāte, nebija vēl. Vismaz. Tikai vārdos, bet darbos nav bijusi. Ar ko tas jūsu pārt ir saistīts ar to, ka visu laiku pie vāras ir, nu, tas saucamie labie? Jā, par to varētu brīnīties. Faktiski Latvija ir vienīgā Eiropas Savienības valsts, kur nekad nav bijusi kreisi centris koalīcija valdībā. Vienmēr latvieši daži, un ne tikai latvieši, arī krievtautības pilsoņa daži novērotie teikuši varbūt cieši no Stokholmas sindroma. Mēs paļaujamies uz atkal ievēlēt tos, kuri radījuši tā savu veidu viltu stabilitāti, tādu stabilitāti, kur 250 tūkstots jauni un vidējās paudzes cilvēki ir bijuši spiesti atstāt Latviju. Tā kā mēs uzskatām, ka var savādāk, jā. Bet jūsu prāt, ir kaut kāda reāla iespēja, nu tomēr, nu varam tā teikt, atturēt tos cilvēku, kas tagad varbūt krāva mantas jau gatavojas arī doties emigrācijā, tomēr palikt Latviju un šeit strādāt. Jā, var atturēt. Tas prasa attieksmes maiņu un tas prasa likumdošanas maiņu, saprotams. Un te pārklājās ar Eiropas jautājumiem. Bieži vien ir pārpratums Latvijā, ka Eiropas parlaments, Eiropas institūcijas nevar iejaukties mūsu sociālā politikā, darba politikā, minimālās algas. Tā ir nepareizi, pat bija virsraksts liels laikrakstā dienu pirms gadiem par kandidātu Eiropu blef. Blefs ir tas, ka daudz akadēmiķu un mediju īsti nesaprot Eiropas Savienības patiesās pilnvars. Sociāldemokrāta frakcija Eiropas parlamentā ir ierosinājusi formulu minimālai algai visā Eiropā. To drīkst darīt. Ir nepieciešams saprotams dalību valstis, kas tam piekrīt, bet Eiropas parlamenta deputāti individuāli un kopumā parlaments var daudz ko ierosināt. Arī formula grīdai minimālai pensijai Eiropā nav izslēgta. Par minimālo algu sociāldemokrāti šobrīd ierosina 60% apmērā no vidējās algas. Tā kā tas būtu krietnis uzlabojums Latvijā. Eiropas kopējā uzņēmēja nodoklis arī ir mūsu progresīvajā programmā, tā lai nebūtu šīs zemo nodokļu zonas, kur bēga visi lielie uzņēmumi. Un tās ir bagātas valsts, kur viņi bēga – Īrija, Nīderlanda, Luksemburga, Malta, Kipra, mazākā turīgas. Bet princips ir tāds, jau šobrīd lielās multinacionālās kompānijas izmanto šīs atšķirības un Latvija paliek zaudētāji. Ja mēs runājam par Eiropas Savienību, kādas ir jūsuprāt prioritātes tagad? Eiropas Savienībā? Jā. Nu,
no tehniskās puses, saprotams, prioritāte ir atšķetināt Brexit samezglojumu, to neviens īsti nezin, kā tas atrisināsies, un pieņemt jaunu budžetu. Var nebaidīties, kā daudz komentētāji ir brīdinājuši, ka pēkšņi atbalsta līdzekļi, kohēzijas līdzekļi reģiona attīstībai saruks, varbūt viņi saruks pa 5-10%, bet tomēr tie būs vitāli svarīgi mums, un tomēr Latvija paliks ieguvējos, kur par katru iemaksāto eiro mums nāks atpakaļ orientējoši 3,5 eiro katru kabatā. Jā, ja mēs runājam par Eiropas parlamentu, nu mēs zinām, ka bija tādas bāžas, ka pēc vēlēšanām pieaugs populistu skaits Eiropas parlamenta. Kā tu īstenība? Nu, īstenībā šīs bažas par Eiropas parlamentu un savienības politisko fragmentāciju ir pārspīlētas. Ja mēs saskaitam tās jaunās, nu, nevis jaunās, bet četras pro-eiropeiskās partijas, Eiropas tautu partija grupa, sociāldemokrāti, progresīva alianse citā nosaukumā, atjaunot Eiropa vai liberāļi un zaļie, kopā tur sanāk 70% no Eiropas parlamenta deputātiem. Es nedomāju, ka tas ir slikti, kopējais virziens nemainīsies, un arī pat atskaitām zaļos, tad tāpatās ir 60%. Tiesa, divas partijas vairs nenoteiks visu dienas kārtību, kā ir bijis 50 gadus, bet tomēr es domāju, ka liberāļi atjaunot Eiropa nav tik atšķirīgi no šīm divām grupām. Es domāju, virzīsies kopējā virzienā, un krīzes vienmēr kaldina lielāku vienotību Eiropā. Es domāju, notiks tieši pretēji, kā daži prognozē par sašķeltību un tam līdzīgi. Es domāju, virzīsies uz priekšu straujāk. Jā, ja mēs runājam vēl par Latviju, protams, ka mums ir politiska, nu tā varam teikt, specifika, jo mums partija sadalas ne tikai par ideologiju, bet arī sadalas, nu, diemžēl, arī par valodu, par tautību un tā tālāk. Mm-hmm. Mums grūti jau saprast, vai tas ir sociāldemokrātija, vai viņa pārstāv kaut kādu, teiksim, minoritāšu daļu, vai viņa pārstāv latviešu. Kā mums izbeigt šo sašķelšanu tāda veida? Nu, tur ir jāķerās vērsim pie ragiem, un es domāju, ka progresīvie daļai to ir darījuši. Mums tagad līdzpriekšsēdētāja ir Antoņina Janāševa, 30 gadus veca māte, pedagoģi, pasniedzēja arī Stradiņa universitātē šobrīd. Tas ir viens solis uz to pusi, lai mēs būtu partija, kas paļaujas uz idejām, nevis uz tautības faktoru. Tāpēc es domāju, mēs esam atšķirīgi progresīvie no citām partijām, ka ideoloģija mums nosaka visu. Tas vai kāds ir latvietis, krievs vai ebrejs vai citas tautības, tam ir pilnīgi atšķirīga nozīme. Faktis varētu teikt, nav nozīmes. Jā, ja mēs runājam varbūt par lielu tādu politiku, jūsuprāt, tagad mēs redzam, valdība apspiež nākamā gada budžetu, un mēs dzirdam, ka nu, medikiem pietrūks. Jūsuprāt, vai tas ir saistīt ar to, ka politiķi nav gatavi pildīt tos solījumus, kurus viņi deva pirms vēlēšanām, ja patiešām ir tāda ekonomiska situācija, ka viņi vienkārši nevar atļauties? Nu, es neesmu finanses eksperts, bet es domāju, ka ar labu gribu var pārkārtot nodokļus. Tas, kad valdība, kura sākotnēji Kariņu valdība solīja, ka nemainīšot nodokļu politiku un pēkšņi samazināja akcīzes nodokli alkoholam, tādējādi draudot ar lielāku alkohola atkarību jaunatnei un citiem Latvijā, ka mēs ar tikpat labu gribu varētu palielināt, atjaunot šos pašus nodokļus, izskaust pelēko ekonomiku, un palielināt nodokļus tā, lai būtu progresīvs nodoklis, kur reāli turīgie maksātu vairāk, nevis šis, varētu teikt, viltus progresīvais nodoklis, ko Zemnieku savienības valdība agrāk pieņēma, un kur Eiropas komisija novērtēja, ka tas nemaz nepalīdzēs samazināt nevienlīdzību Latvijā. Jā, jūsuprāt, kā vispār Eiropas Savienība jārisina migrācijas jautājumu, jo no vietas puses skaidrs, ka jāpalīdz tiem cilvēkiem, nu kas nu, nonāca tādu nelaimē, ka viņam jābēg no savas dzimtenes un jāglābjas no vienas puses, no otras puses. Ir skaidrs, ka visus miljonus, kas bēg,
nu, Eiropas Savienība nu, nevar teiksim, uzņemt un, un nodrošināt kaut kādu labklājības līmeni. Kas bēg uz Eiropas Savienību? Jā. Jā, bez šaubām, un tā arī ir daļa no progresīvo sociāldemokrātiskās programmas, proti kopīgā Eiropa nozīmē nevis tikai pieļaut bēgļu, reālu bēgļu ieplūšanu Eiropā, bet tas nozīmē kontrolēt robežas, nodrošināt, ka nelegālā migrācija nenotiek, nodrošināt, ka cēloņi nelegālai migrācijai no Āfrikas un no Austruma Eiropas kaimiņu valstīm nenotiktu. Tādēļ kontrolēt robežas ir daļa no sociāldemokrātiskas politikas un, un ja mēs to īstenojam, tad mēs arī varam reālus bēgļus uzņemt Eiropā, ieskaitot arī Latvijā. Jā, vai jūsuprāt Latvija ir kaut kādas cerības saņemt, nu, vismaz tik daudz, cik mēs saņemam Eiropas fondus, nu, līdz šim brīdim? Es domāju, ka pa kripatiņu samazināsies, bet tas nebūs būtiski mūsu ekonomikai. Tā, ka nav jau, jā, nav jābaida, ka būs sliktāk, sliktāk. Jā, jā, Eiropas Savienība bija glābējis mums pēc lielās krīzes 2009. Gadā, tad šodien mēs vairs neesam tādā situācijā. Mm. Jūsuprāt, kas tomēr jādara, lai, nu, aktivizēt varbūt mūsu arī ekonomiku? Mūsu ekonomika vajadzētu ieguldīt vairāk tādās industrijās, zaļās industrijās, lai mums būtu tīra vide, tīri ūdeņi un gais, ir ļoti daudz atjaunojamo resursu industrijas, kuras mēs varētu aktīvāk atbalstīt. Tāpatās mūža izglītības jautājumi, kas sagatavot cilvēkus informācijas ekonomikai, tādi soļi arī varētu palīdzēt stiprināt mūsu tautsaimniecību. Jā, varbūt vēl tāds jautājums, nu tomēr jūs esat pasniedzījis, jūsuprāt, kāpēc mūsu, nu varbūt augstākā izglītība, nu vēl nav tāda līmeni, kā, nu, kā mūsu augstākas mūsu, varbūt, universitātes ir pazīstamas Eiropā, jūsuprāt? Nu, ja mēs salīdzinām ar Tartu universitāti, kurai ir savu cienījama vēsture ar Viļņas un Kaunas universitātēm, mēs redzam varbūt, ka Latvija nav spējusi iziet starptautiskā ziņā tik tālu un plaši kā šīs universitātes. Mēs varbūt esam baidījušies no konkurences par daudz. Varbūt atbrauks tevi ieslēgtoji. Ir noticis dažādi, kā mēs zinām, pats Kariņkungs savu laiku cerēja kļūt par lingvistu Latvijas universitātē, neveiksmīgi zina cienījams ārs no Amerikas, Uģis Gruntmans cerēja kļūt par lektoru, bet nebija pienācīgi kritērija. Tā kā jā, mums ir iespējams zināms protekcionisms mūsu izglītības sistēmē, kas kavē attīstību. Jā, varbūt atgriežoties vēl pie partijas progresīvie, kādi jums tie galvenie tagad uzdevumi? Nu, cik es sapatu, nākamas vēlošanas būs pašvaldību vēlošanas, cik es sapatu, jūs arī gatavojaties to piedalīties, jā? Bez šaubām, Mārtiņš Kosovičs vada mūsu Rīgas nodaļu un aktīvi apmeklē Rīgas domes sēdes. Mēs tāpat kā citi Rīgas iedzīvotāji šausmināmies par Rīgas satiksmes skandāliem, par fiktīviem konsultantiem, par atkritumu skandālu, par ko brīdināja konkurences padome jau pirms 3-4 gadiem un nekas netika darīts. Šis ir radījis, zinām, tādu haosu un neusticību saskaņas vadītāju, agrāk saskaņas vadītāju koalīcijai. Un mēs ceram, ka atlikušo laiku Rīgas doma spēs labāk strādāt un, un ir tādas iespējas. Bet katrā ziņā ir pienācis laiks jaunai progresīvai politiķu paudzei, un es domāju gan Ņenaševa, Mārtiņš Kosovičs, kas vada mūsu Rīgas nodaļu, un citi mūsu biedri ir spējīgi dot jaunu vadību Rīgai. Vai jūs pieļaujat tādu, nu, es nezinu, plānu, kā jūs varat iet ar kādu politisku spēku kopā, kaut kāda apvienība? Par to mums noris iekšējas diskusijas šobrīd. Es, kad biju pats priekšsēdētājs progresīvajos, domāju, ka jā, ka mēs varētu, piemēram, iet ar liberāļiem kopā, bet toreiz sākotnēji mums bija vējš burās un domājam, ka paši visko sasniegsim. Vēlāk mums radās principiāls domstarpības ar citām politiskajām partijām. Mēs
esam par tīru naudu. Tas ir ļoti būtiski, lai valsts prezidenta iniciatīva par partiju lielāku finansēšanu taptu bez šaubām. Mēs par to ilgi esam mudinājuši, un es sen par to esmu rakstījis. Tas ir liels solis pretīm tam, lai izkausinām korupciju, lai partijas nebūtu atkarīgas no ziedotājiem, lai nevajadzētu konkursus veidot, lai atmaksātu partiju ziedotājiem. Bet jūs saprātat, ja ierobežo arī to sponsoru naudu, jo citādi būs arī no valsts, un viss turpināsies? Jā, no abiem galiem var strādāt. Lielākus līdzekļus politiskajām partijām, tas nāks nodokļu maksātājiem par labu ilgtermiņā un arī īstermiņā pat, un arī tādējādi mēs varam samazināt maksimālo ziedojumu partijām. Varbūt tāds pēdējais jautājums, mēs redzam, ka no vēlošanām uz vēlošanām, mēs redzam, ka samazinās tos cilvēku skaits, kas atnāk balsot arī Saimas vēlošanas, tajā skaitā arī Eiroparlamenta vēlošanas. Mēs redzam, kāda tur zeme aktivitāte. Ko darīt? Kopumā Eiropā jau pirmo reizi paaugstinājās Eiropas parlamenta līdzdalībnieku skaits vēlēšanās. Bet Latvijā Saimas vēlēšanās tiestas nedaudz krita. Mēs redzam, ja tikai 7% no vēlētājiem uzticās politiskajām partijām, mēs diemžēl atkal esam antitopā Eiropas Savienībā. Mēs esam kritiskā līmenī šajā plaisā starp politiskās vadības Latvijā vēl un vairāk tautu. Vēl jau vairāk politiskas partijas piedalās mazāk nekā 1% iedzīvotāji. Tas arī katastrofa gadījums. Un mums ir ļoti sarežģītāk apstākļi nekā citās valstīs, lai vispārīgi nodibinātu politisko partiju. Progresīvie to šķērslī pārleca, un tagad mums ir gandrīz 700 biedru. Tā kā esam gatavi nākamajām vēlēšanām. Māris Galdiņš bija mūsu studijā. Paldies!